Mums vajag visas balvas savākt šajā laivā. Lielais zandačs šodien. Tāpēc maucam. Aiziet. Pirmais metiens. Nav liels, bet redziet, kas ir. Jūs paskatieties. Es esmu vinnējis ģigavus, jo noķēru paralonu. Melnais paralons strādā Krievijā un strādā arī Zviedrijā. Nu, zivs ir maziņi, bet nu, laidīs apakaļ ātri. Hop! Eku velku. Man arī grāftījāt. Tam ir no. Grāftījāt. Lūši šeit valis. Gatavojiet džigālus. Uz paralonu noķēru. Beidz. Piedot man vairāk. Kas tas izķer? Ej, Reku bija. un ir labs. Ej, tagad bija normāls sitiens. Ejiet. Tas bija mēr. Tas ir līdeks. Neliela. Ka būs žanīt. Nē, žanīt. Ejiet no. Tā, bet... Tur ir, tur ņem uzreiz. Tas jau pat ir mērā, laikam. Jū. Melnais porolons. Ļaujiet, kā viņš iesist. Arī top, jā. Jā, tikai top, vajag top. Kāds smuks, ne? Tāds dusmīgais. Kas mums tur ir? Jā, bet nav. Nu, īstenībā jau. Nu, ir jau. No tā leņķa laikam tā neizskatās, bet mēs noliekam šitā. Laidīsim vaļā viņu, ne? Kamēr neviens neredz. Pakluso. Kā viņš tajā porolonā ieiet iekšā? Šito neviens nezinās. Tā runājām, atnāc līdz laivai, ne? Čelzi. Nav liels. Bet... Ir labs, normāls. Kārtējais standarts žanīt. Ja tumšā krāsa. Nu, šitas ir mazais. Bet ķērās. Viņš tā iesita tā, ka, nu, nestīpri, bet šito es ātri laidīšu vēl, nav ko tākstīt. Puķis circens lepotos ar tevīm. Pastītos ārā. O, apmācies. Šodien nevis liksim košo. Šodien ir tāds, ka jāliek ir tumšs. Ot, Armandam jau 3 zīves. Kamēr es ar košo esmu dabūjis tikai copīti. Kaut kur ir starpība. Vai arī viņš nezina, ko es izdarīju šitā te. Tur, kur ir uzreiz pirmais metiens katrā vietā. Šorīt izdomājam, kad nav ko stiept garumā un jābrauc agri. Jo tagad izteikti mēs esam secinājuši, ka tā ezerā ir tāda riktīgi iznāciena laika. Tas ir agrs rīts un tad pusdienu laikā ir pauze un tad ir pēcpusdienā. Un vakar atkal nekā nav. Tieši uz zandaru. Nu, tas vējš no turienes tagad. Ai, tu man noskaudi. Sātānā.
Tas labs, tev Zviedriem patīk. Fan! Helvete! Uzlaic tā stinga. Un te pasties, tu vēl pāri. Pilnīgi jūt, ka viņam ir kaut kur atsicis viņu. Tāds. Es īstenībā varētu arī parādīt. Šitas ir no kevlāra. Iedāšu tev biezāk kevlāru. Vai garāk? Nu, būs garāk. Būs tik garš, cik vajadzēs. Kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs kevlārs. Nu, viņi tik līdekļi labi nepārkož. Saliekam dubultā. Brīvā gala šeit. Principā vienu reizi pietiek. Un tad ap āķi kātiņu vienkārši ar pāris reizes apmetam un tad cauri. Ar šo āķi kātiņu var regulēt, cik vajag attālumu. Te mums vajag mazu. Man vajag garu. Tā vajag garu, jā. Un tad mēs pastīsimies. Nu jā, minimums. Stingri ņemot te vajadzētu. Šitā. Šitā ir džigā vai pat ir apakšā šitien te. Tad ir pavisam ērti. Nu var arī augšā. Apakšā tajā mēs varam šitā te. Tad šitā mēs izvelkam cauri. Un tā. Tā. Un mums ir šitā. Lūdzu, Kaspar. Tagad neviens zivs vairs neaiziet. Čaram. Soda sistēma. Ne? Nu, mums ir jauns konkurss tagad. Uz vislielāko mānekli, visgarāko centimetros jānoķer. Divs? Jā. Skaidrs. Nu labi. Varmans droši vien. Jūs tur tad mērat, jā. Jā. Nu mānekli tieši, jā? Nu jā, bet jānoķer zivs. Jā. Tad ir garākais māneklis. Tam būs speciālā balva. Davai, sazinamies. Vienu zivu vajadzētu izspēt. Jā. Kad tev pieskrienam. Iepāk. Jā. Tu domāji, kad ir aizkamerā? Nebija to? Jā. Tikai pēc penšiem. Vai jūs turim? Tie ir 10 metri arī bija no laika. Nu, viņas vajadzāķies kaut kā. Kā vispār zivs ir? Ir. Nē, tā ir. Nu jā, es esmu viņu bišķiņa sāni dabūs. Ekla vēl vien. Stingera palika, es jūtu, ka nonāk ar not. Ko? Hei! Un kā viņi stāv ir tas pašs lūpiņi. Nu, Kaspar, roku paspiedīs. Lūdzu. Oj. Tāds dusmīgs, ne? Jā. Bet mums ir 2 klikšķi. Jā. Stingerīti, ne? Un re, cik skaisti. Es jūtu, kā viņš tā kā paņēma, tā kā nav un pakarājās.
Kaspars mums ir pirmais pretendents lielāko mānekli, bet īstenībā viņš arī šitas šobrīd, man liekas, ir vislielākais. Tā kā Kaspar te ir liels iespējas saņemt balvu. Nu labi, šodien mēs rēķinām visu džigalu. 18. Halo, Lūši. Mums ir māneklis 18,5 cm, ko noķerts Kaspars. Mēs esam atkal vadībā. Beidzu. Mēs noķērām 3 zandartus, ar dažādu izmēru mums bija. Viņi bija atlaisti vaļā visi, tagad viņus var visus 3 redzēt. Viens bija Armandam pavisam maziņš, un tie, kas mums bija duplatā, viens lielāks, viens bija mazāks. Visi stāv uz grunts. Mēs tagad vēlreiz metam, es domāju, ka nekas nebūs. Tev, tu viņu dabūji. To, ko es redzēju. Lielai. Atkal. Rekurus kā viņš sēž. Uz stingerīs. Jā, stingers principā glāba pasākumu, jo baigi tie žandari nav lieli. Viņš atkal uz stingeru paliek. Laba lieta. Lieta stingers, man ķer vairāk. Un 40 to zandartu. Jā. Klik. Vēlreiz ņēmu. Bet tu zini, ko tas nozīmē? Pasties. Uz dženzī. Manējā. Jā. Bet viņš ir garāks. Pasties, ko viņš izvēma. Riņģi kaut kāda, ne? Tā ir tā ezera salaka. Ja? Kā aizbrauc drons tā sākās? Ja? Ejo, tas tak ir mērā. Ej, nost! Tas tak ir mērā un uz šitā te. Pagad. Tikko bija tāds gadījums, es uzliku slagu aujā stingerīt un noķēru maziņu zandartu, bet tomēr man liekas, ka man šitas māneklis garāks stāvējot. Un es būšu izvirzies vadībā. Pusi no balvas man. Ko? Pa mānekli. 19,5. Tik tavs bija. 18. Jā? Redz kā. Nu? Vismaz man jau kaut kas ir. Šitas jau īstenībā ir nav maziņš māneklis, praktiski 20 cm. Arī ar stingerīti, džigau. Un kā varēja redzēt, ka paņēma riktīgi maziņu zemēr. Tā kā es domāju, priekš liela zandarta tur vispār nebūtu nekādas problēmas. Un tā. Ir laba ziņa un netik laba ziņa. Labā ziņa, kad mūsu laivā ir lielākais zandarts 57 cm. Nu, netik laba ziņa, kad mēs vienalga esam Kaspara konkurenti. Bet vēl laba ziņa ir, kad viņam ir divas. Tā ir lielākā līdeka un lielākais zandarts. Jāpaziņo Lūšiem tad. Lūši, trauksme. Trauksme 57. Zandari. Ko jūs varat atbildēt uz to? Ja nav aizbragrīts, tad ir normāli. Var
varētu būt arī cemeri. Vai tu cemeri, ja nāk kaut kā jocīgi augstā. Kā uzkārās. Nē, jau līdaka. Ir līdaka. Mums ir līdaka, tikai nav lielākā. Viņa laba līdaka. Tā ir tikai viena āķis. Vērtī, tev tas šodien Stinger diena. Stinger glāb. Es tur musē tieši turī. Mēs paņemam. Jā. Man Stingerīts tā līdaka. Jā, šitā droši vien, ka nebūs lielākā, bet forši vienalga. Jā. Nezinu, mums ir jēga. Nav jau jēga viņu mērīt tāpat. Domāju, kāds 65 varētu būt. Jā. O kā viņi tev uzkārās, jā? Nē, bija ņēmiens un te palika jau uz Stingeri. Forši. Un, protams, titāns, tāpēc mēs vispār žaņas copējam un visu laiku uz titānu, tāpēc, ka ir šie gadījumi. Mums nav stāsti, kad pārkod pavadu. Jau daudzus gadus mēs copējam titānu pavadām mačos visu laiku. Nu jā, protams. Paši taisam, paši ķeram, nekad nepieviļ. Tā mazā pavada tu neko nemaini tādam māneklim. Protams. Klausies, nu laižam vaļā šito te. Jā? Jū, bučiņiem, nu. Te mums ir laikam mērā. Tas to kāsli un tāds. Oi. Das ist ein Perch. Das ist Perch. Tā. Oi, tu paskaties uz šito te. Oi. Tu redzi, jā? Viņš ir apēdis to selektu gumiņu. Mums te līderis asari izskatās. Bet šitais ir kīlā. Es cerams, kad esmu asaros līderis tagad būšu. Interesanti zināt, cik viņš ir liels. $44 centimetri. Šitas ir labs. Es viņu nemocīšu, nesvēršu. Es domāju, ka viņš ir kilogramu tur ar kādu mazu astīti. Laižam vaļā. Lūši. Šeit vaļi. Mums ir 44 centimetri asars. Atkārtoju. 44 centimetri asars. Paldies! This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world gone bad. Mēs izdomājām aizbraukt uz vietējo makšķerēšanas veikalu. Paskatīties, kas tur Zviedrijā labs dabonams ir. Varbūt pie reizes arī parunāties ar vietējo zviedru, un viņš kaut ko mums interesantu var izstāstīt. Un tad vēl ir uzdevums nopirkt balvas mūsu tiem konkursam galvenajiem pa lielākajām zivīm. Tāds plāns apmēram. Mēs esam mazajā tā
tajā makšķernieku veikaliņā vietējā, tāds interesants vietējs onka pārdevējs, kurš pats ir makšķernieks. Nu, angliski viņš īsti nemāk, tad viņš viņu te patulkos Krišjāns, bet es domāju, uzdās pāris jautājumus. Paskatīsimies arī paši, man interesē, ko viņi te ķer. Tā kā varbūt uzprasi, kādas ir tā pamatēmas, ko makšķernieki izmanto, ko viņi, ko visvairāk ķer? Det är väl mest abborrogeta kan man säga. Zivs, ko viss tā kā sports. Makšķerēšana, asari, līdakas, kad ir attiecīgais laiks, tad makšķerē ezera foreles, alatas. Tā upe, kas šeit tek cauri, ir ļoti bagāts tieši ar alatām un foreļvētītiem zivīm. Harvifår här i älven och abborrogädda. Es redzu, ka tu izsāc bērni tādas lietas, un zinu, kad arī Zviedrijā ir tās makšķerēšanas skolas, un to var dabūt, kā mēs vakar runājam, makšķerēšanas izglītības. No cik reāli, no kāda vecuma bērni makšķerē? Es redzu, ka tas ir te bērniem arī. Det har blivit så. Det har ju Jā, ir ļoti pēdējos gados popularizējies, ka tieši mazi bērni sāk no 5 gadu vecuma, jau sāk ar iepriekš bija tā kā pludiņu makšķerēm, un tagad jau viņi sāk uz žigiem žigot, kas iet vien vairāk un vairāk. Tas ir visādi priekš dzīvajiem bērniem. Bērnu makšķerītes vai ziemas. Vairāk nešu tā ir bērnu makšķerītes. Āķi. Nu jā, tāda nav. Griezuļu sakabas tāda. Jā, bet tā te ir labās. Viss uz muciņām. Nu labi, ka viena ir tā. Šitai jau ir labākie āķi. Gamakaco. Šitā īstenībā ļoti labi džigāti. Viņš pats tā ir. Jā, visādi mums. Tad mums jau redzēja Rīgas Latvijas makšķernieks ir izlepis, un mums vajag, lai būtu Japona mama virsū, un tur, lai būtu super. Te var tā redzēt, ka tāds diezgan vienkāršāks. Kā jau mēs esam novērojuši, kad citur mums Latvijā tie makšķernieks tik prastīgs, viņam tur vajag super Japāņu āķis, tur vislabāko. Ir tādas vienkāršākas lietas. Jau paskaties, tas ir interesanti. Tā ir izpildās cilvēki. Baigais. Kas mums te vēl ir? Puscēna. Šitas būs interesanti. Tur, mums ir tie ratlini un vaibi populāri, ja? Te ir rekur normāls vaibs. Cik viņš sver? 300 gramīgs. Kādam nevajag? Uz zandarta. 300 gramīgs vaibs. Jā, būs starp džerku, tas jau ir klasika. Viņš jau teica, ka tieši šis ir tas populārākais šajā vietā. Jā. Priekš asariem, lielajiem līdekām un zandartām. For tiem asariem Baby Busters ir riktīgi labs. Ja. Han sa det. Abborre. Ja. Stora borre och gös. Mums ir Liepājas ezera arī bijuši asari riktīgi labi uz tiem mazajiem Baby Busteriem. Nu jā, apmēram jau droši vien tā kā to, ko es te gaidīju, tāds ir tāds. Izņemot to dažu brīnumu, kas ir, bet savādāk jau tā ir tāds. Labi. Tad dosimies mēs tālāk. Esam apskatījuši mazo veikaliņu, nu interesanti jau. Lai gan, protams, priekš latviešu te pietrūkst visādas Japāņu brīnumi ar super asiem āķiem. Viņi jau nemaz nezina, ja, kas viņiem balvā būs. Jūs redzēt, ja, kas tas ir?
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Vaļa, vaļa, dzirdat? Vaļa dzird, klausos. Mēs izdomājām uztaisīt konkursiņu par mazāko zivi. Sākot no šī brīža līdz pat copes beigām. Tas, kurš izvelk mazāko zivi, tas var izvēlēties mānekli vai nu no mūsu kastēm, vai no jūsu kastēm. Esat ar mieru? Es esmu mieru izvēlēties no jūsu kastēm. Un tad mēs no jūs arī esam ar mieru. Tad davai tad aiziet. Jebkura suga, ja? Jā, kurai ir zobi. Aiziet. Cer mazas. Tā kādi. Jā. Varbūt šitas ir āsts, paskaties. Iet. Trīs. Kā? Nē. Likās, ka tas ir lielāk. Nē, tev viņš izskatās, bet viņš arī būs kaut kāds. Tas Ej priekšā, pamēri. Jā, viņš tāds izskatās arī. Ir uzvarētājs mums pagaidām laikam. 17. 17. Do 5. Malac izšāva. Es tev saku, tur bija šuka. Tas ir labais. Es braucu ar nekalatā un es redzu, ka tur stāv viena. Es iemetu tomēr braukt. Tā jau ir velts. Jā, šuka. Līdaka, jā. Nav liela. Nav. Ir mikri. Tam arī ir mikroba šuka līdaka. Mērā būs. Pirmais? Uj! Ej! Reku, tas atvēja vēl kaut ko vajā. Mēs tieši gājām pāri ar Reku, līdz skatos, cik baigais lielais. Ņem. Bet šits nav lielāks īstās tavējo. Es ceru, ka nav. Nav. Bet šits ir labs. Nu, ot, es jau saku, šities arī ēd tos tur. Parādi tur puikā. Nesalāpās tā. Varam apstīties uz kādu bildi mēs nostājāmies. O! Liela? Priekšmika rūks 100% liela. Šitā vajadzēs mēģināt sačakt. Es nedomāju, ka lielāk par tā, jā. Ir labi. Labi.
Tās iestičkosim. Roka jau nogur. Jā, labi kātiņš. Nu. Hopā! Es galvenais mētāju tur uz līdaku cenšos kaut kāds tur nos lielos. Uzliku to pašu, uz ko es noķēru asars. To selektu. Es viņam vēl noklotu galu, lai viņš ir mazāk. Krītoši vienkārši jūt, ka nekrīt. Tā, paskaties. Tas nabaga, tā nabaga gumija tur ir pilnīgi iekšā. Paskaties, cik daudz pavada. Teiksim, būtu arī kaut kāda mazā 15 centimetrīgā pavada. Tas ir pa mazām. Tās. To viss būtu nokost. Sastāv, tuģi mērīsim, vai mums te būtu Armandu pat paziņosim pēc brīža. Cik tev bija asars liels? Jā! Ejiet! Šitādu dzīvē nekā to redzējis. 46 centimetri. 46. Kurš noķēra? Es. Labais. Es biju, es domāju, kāds salūzīs. Davai es tos apčēšu. Cik tev... Kas pa mānekli? Mazais twisterīts. Twisterīts centimetrīgais. Varbūt tā ir tēmā. Vajadzētu viņu nosvērt arī. Tas tā kā lops kaut kāds vispār nereālāk. Tas ir labs, tas ir labs. Šitie te ķerot savus mazos noķer vislielāko. Nu, jācīnās līdz pēdējiem, ko es varu pateikt. Bet nu mūžu zanas tas pie 7. arī nav nekāds monstrs. Nav vēl tie, jā, varētu vēl pat... Vai rītā nebūs? Šitie jau tik labi copi, ka viņi domā, kur būtu jābrauc uz citu ezeru. Bļāviens. Viss turpinās. Man šodien veicās. Es tieši Kasparam saku, kad nu jāmet uz turieni, tur būs līdaka. Otrā pusē, ne? Jā. Ej, tu no. Jā, viņa kaut kā, bet nu es tur neko nav izdarīt. Paskatīsim, man izslēgtās. Ui, izslēdz labākā pilotu. Knapi lūpiņā. Ej, tu nost! Ej! Pasties, kas pa? Uz mikrofonu. Lai paliek. Don.
99 nebūs. Pļāviet. Nē? Jā. Vals izsauc lūšu. Nu, stāsti, ko noķēri? Ārmans noķēra uz mikruhu palielu līdeku, tādu normālu tīģerienu. Nu, labi. Tūlīt mērīsim. Es jau saprotu, ka viņiem tas... Nē, es domāju, pie 90 varētu būt. Uz to grušu? Nē. Uz selekta. Mums nav. Ebotā varētu dabūt celēt. Ebotā var nopirkt, jā. Pietiek, tu uzvilkt 100. Būs labi. Bet šitas te ir Līdaku rajons. Es jums teikšu tā, ne? To jau tie veči arī teikt. Nu tā tad re, kur atkal ir šitas pats vecais, ko mēs jau redzējām. Ir pavadiņi, kas man glāba. Nu, Kas pa vēderu? Kas pa vēderu viņai? Šitā ir gan tāda labi nobarojusies, klausieties. Oh. Astoņas 89. Tāds riktīgais, kā saka, tīģeris. Nu, baigi forši laidīsim viņu tūīt vaļā. Nezinu. Mēs varam paskatīties, kā mana roka stāv. Tā, kad ņemat Līdaku ar roku, tad nebāžat dziļi pirkstus. Šitien te ir kausa, kur viņi paņemt stingri. Dziļāk bāzīs, te būs tā kā Kasparam. Tā kā, paldies par uzmanību. Es baudu procesu. Man te nav balvas vairāk šodien, bet ir process, kas arī ir forši. Tik man tā laļa. Tik ir kara šuiņi, ka tā pamētāt ilgāk gan jau dabūt. Tas bija tas. Te mums ir vai no šāris, vai arī mūsu 50. zandars. Paņēma tičaku. Tas ir zandars. Nu, viņš jādabūna lēma. Protams. Oi. Uzdevums izpildīt. Nu, sāk man viņu patikt. Tālūk. Lūši, mums ir paziņojums. 50 zandartu uzdevums izpildīt. Beidzam. Un zelta iendzīte paliek pie mums. Tātad mums ir noslēdzies mūsu jaukais fishing trips. Mums bija visādi konkursi, kā jūs varētu sekot līdzi, un šobrīd būs grand fināle apbalvošana. Man ir pierakstīti uzvarētāji, zaudētāji mums nav. Ja. Lielākā Līdaka, Kaspars Holms,
Un viņam lūdzu zivtiņas. Paldies! Tā būs garšīga. Zivtiņas. Šito vienā piegājienā pēdī. Jā. Nākamā balva. Lielākais asars. 46 cm. Ārmans. Arī zivtiņas. Tālāk mums ir zandarts. Jā, zandarts. It kā bija mūsu mērķu auditorija, mums šoreiz nebija lieli. It kā runā, ka viens baigi lielais aizgāja, bet par to varbūt kāds pastāstīs pēc tam. Zandarts 57 cm, bet viņš ir dalīts. Kaspars ar Jāni. Tā kā tas ir jums uz abiem diviem, jā? Es tev atstāšu pusīti. Labi. Jā? Jūs iedosiet man pagaršot? Kam? Tev? Man, jā. Iedosim. 50 zandarti noķerti ir man un Kasparam. Apsveic tevi. Apsveic tev bija prieks. Jā. Mēs paņemsim no viņiem mānekli vienu. Tāds mums bija nolikums. Tālāk mazākā zivs mums bija Jānim. Vainīgs. 14 cm. Paldies. Jā, apsveic. Te mums ir arī balviņa. Speciālā, jā. Lūdzu, jā. Paldies. Varbūt, Lai ķerās viss lielākām zivīm, jā. Un tad mums ir lielākais māneklis. Protams, ka man. Nu jā. Man bija uz 24 cm māneklis bija noķēris līdaciņu un uz 19 cm asarīti. Bet man nebija lielākā zivs. Tikai māneklis. Tā kā tā. Apsveicam. Apsveicam. Paldies. Centība, jā. Centība. Kas mums ir jāizdara? Viņi paņems no mums supervērņaku zandartu mānekli. Mēs savukārt no viņiem paņemsim. Nu, izvēlies. Māneklīt. Ai, neskulēt, ņem. Nu, es droši vien, kad ņemšu šito te. Es nezinu, vai to vispār var rādīt kamerā, bet tāds maziņš, jā? O. Jā. Droši vien, ka tie, kas skatās Copas garšu, jau no pasaules čempionāta laikiem šito mānekli ievēros, tā ir gruša, puļa, vai kā nu viņi tur saucās, tā nāk no Ukrainas. Un, nu jā, māneklis, kurš ķer jebkuru zivi. Tā kā labi izvēle, lai tev veicās. Man veiksies. Žēl pat tādu mētāt, ja tu viņu var noraut, vai ne? Jā, protams. Bet mēs ar tevi arī izvēlamies viņu no viņa mānekli. Jā, lūdzu, droši. Nu, es vispār zinu, ko es gribu. Man ļoti patikā stāvēja paralēli. Viņš pats taisa. Jā. Es uz viņu noķēru ļoti daudz, nevis šito, bet uz to. Uz melno. Tev viņš sakosts ir. Jā, nu tāpēc man būs jauns. Jā. Super. Es paņemu šitādu. Šis noteikti ķer zandarts. Tas arī man ir tāds jaunums. Nu, es biju pāris noķēris, bet šajā ezerā mums sanāca diezgan labi uz viņu paķert. Tu zini, kur to forma radās, vai ne? Nu jā, skatāmies palu, vai ne? Gins atveda. Iedeva šabāļina paralonu. Jā. Tā kā var teikt, tas ir šabāļina paralonu. Un izgriezts no Darmeo matreču. No trauku švamas. Nu labi, es pazaudēju savu lielāko mānekli īstenībā, ko es visu savilku. Un skatos, es nezinu, vai tu kaut ko noķēri ar viņu, bet viņš tāds garšīgs izstās liels. Man tā kā bija tās lielās zivis. Es par šito laikam ņemšu lielāko, jo man tāds nav. Tieši tāds. Nu jā. Kas par savu lielo mānekli pakāsa, kā baigāk pasaka? Rudens nāk un šitas. Jā, man aizlidoja lielākais māneklis, bet man viņš atnes gan lielāko zandartu, gan lielāko līdaku. Tā kā tā. Nē, es varu redzēt, ka Armans jau tā kā šķebinā, bet mums tā kā nav nekādas ekspektācijas. Jā, nu tāpēc... Nav skaidrs, ko gaidīt. Jau netaisās. Es esmu labs maržojot. Nu, kurš piesakā? Ko? Nav daudz rokas paceltas. Bišķiņ vajag vien maz gabalu. Cheers! Cheers! Copas garš. Vēl labai! Viņam laikam nevajadzēs debafku. Ļoti labs. Es neko nejūtu baigo. Višķiņu vila gan pats atcēlās. Tagad jā tā.
Tur mēs apmēpsimies no viņa tā. Drabuls izskrēja cauri. Nu, labi, es ceru, ka jūs tur, jums ir viss kārtībā pie ekrāniem. Viss aizgāja lejā, viss. Liekat laikus, parakstoties uz kanālu. Tiekamies drīz. Čau! Vēl var dabūt? Droši vien jāsāk ar to, ka es esmu kopumā ļoti priecīgs un īstenībā laimīgs par mūsu ceļojumu, kurš nu jau ir noslēdzies. Es esmu iemācījies daudzas jaunas lietas. Es esmu iemācījies to, kā zviedri attiecās pret dabu, kāda viņa domāšana. Kad arī it kā liela Zviedrija, bet viņi ir sadalīti mazos reģionos, mazās pārvaldīties, bet katrs mazais indivīds rūpējās un domā par nākotni, par dabu un par dabas resursiem. Es ļoti to novēlu mums arī saprast un darīt līdzīgi un mācīties. Tāpat es esmu ļoti priecīgs par Krišjānu un viņu kā latvieti, kurš šeit Zviedrijā ir dzīvo un darbojās un arī uztaisīs tādu bāzi un ar saviem noteikumiem un ar savu piemēru rāda varbūt ka citiem un kā vajadzētu darīt. Es esmu, protams, ļoti priecīgs, ka viņš mums uzaicināja uz šo te braucienu. Zivis ir zivis. Zivis jau bija daudz un viss bija baigi forši. Es pats iemācījos daudzas jaunas lietas par mānekļiem. Bet tā ir makšķerēšana. Es vairāk tieši priecājos par šo te ceļojumu un par šīm te emocijām. Novēlu, lai viņi atgrieztos šajā vietā uz otro mēģinājumu noķert lielo zandartu Zviedrijā. Uzstāvīgs, tas ir. Es viņu vasarā ēdu, nebija labi. Bišķiņ iztīrīja vēderu vasarā, un te es viņu tikai tā līdz mutei tiku, un tā man viss ārā bija. Tā nav labs. Ne, ja kādam gājuši šo reku, puikas jau apēd nekādu vainu nav. Man piemēram, es nezinu, kā viņi var ieiest. Man nav. Mans vēders netur to krunku. Droši vien par lielāko piedzīvojumu ir tas stāsts, ko mēs te visi pasmaidām. Situācija tāda mums bija ar lielu izmēru zandartu. Es vienreiz dienā, mēs nostājāmies, atradām eholatē, kur ir zivs. Nostājāmies tajā brīdī, es aizgāju uz laivas pakaļgalu kārtot, tā teikt, dabiskās vajadzības pamazam, pa lielam nē, pamazam. Un tajā brīdī, kad es biju, teiksim, pašā viducī tam procesam, tad man pāriniekam, pie laivas pašas pieķērās milzīgs zandarts. Viņš tur kaut ko bļauj, bet es savu to visu aprīkojumu rokās, es tur stāvu, es nevaru nogriezt kā ar nazi. Un viņš tur bļauj, viņš viņu pievilcis līdz laivai, ieraudzījis, ka tāds monstrs, tāda pagala stāv. Es saku, tuliņ, man vēl tur, bišķiņi, un tiklīdz es to darīšanu biju pabeidzis, tad tas zandarts uztaisīja kūleni, aprāva viņam visu un aizgāja. Pēc izmēra kaut kāds 70 plus, tas bija 100% uzvaras zandarts. Ja es nebūtu vienreiz dienā to gājis darīt, tad mēs viņu būtu vienkārši uzturamajā tīkliņā, viņi būtu ievilkts iekšā un viss būtu kārtībā. Bet, tā gadās. Sākumā, protams, bišķiņi bija tā bēdīgi, tīpaši man pāriniekam, bet
Tas nozīmē, ka ir jāatgriežas, ka te ir tas zandartiņš mūs gaidīs droši vien, varbūt arī kaut kad nākotnē. Nu, tā es domāju. Mēs it kā netrāpījām uz to pašu zīvīgāko periodu šajā brīdī, jo bija iestājās lielais augstums un bija tāda salīdzinoša necopa, bet īstenībā potenciāls ir liels ezeram. Tur zivs ir daudz viņas tās zivs un noteikti, kad kādā siltākā mēnesī mēs atgriezīsimies.